Augusta 2. pusē notiek startautiskais garīgās mūzikas festivāls, kuru daudzi uzskata par Latvijas gada nozīmīgāko un tradīcijām bagātāko sakrālās mūzikas notikumu. Šovakar Rīgas Svētā Pētera baznīcā gaidāms festivāla noslēguma koncerts, kurā pieminēs ungāru komponista Ģērģa Ligeti 100. Jubileju un pirmatskaņos vairāku latviešu komponistu jaundarbus. Mana kolēģe Anita Lesīte šobrīd atrodas Vecrīgā, lai pirms koncerta vēl pagūtu parunāties ar izcilo diriģentu Māri Sirmo. Sveiciens, Anete! Es esmu sveiks, Edgars, sveicināts skatītāji no Rīgas Svētā Pētera baznīcas, kur pēc nepilnas pusstundas sāksies festivāla noslēguma koncerts. Māri, festivāls rit jau uz beigu pusi, tā var teikt, bet sakiet, par kādām vērtībām jums vienmēr gribas domāt šī festivāla laikā? Par mūziku. Tas galvenās vērtības. Cerams par labu mūziku. Par mūziku, kas mūs iedvesmo, kas atstāja mums kaut kādu iespaidu, kas neatstāja mūs vienaldzīgus. Un nevienmēr tā ir skaista, protams. Kādreiz arī tā var būt ļoti izaicinoša. Es domāju par dažādu raksturu. Un arī šis koncerts, šis vakars, man tā šķiet, varētu vērsties tajā virzienā. Jo ļoti dažādi komponisti, ļoti dažāds piedāvājums, ļoti dažāds redzējums, sākot ar mūsu vecmeistaru Ligeti. Un, protams, ka viņa 100 gadi, kas šajā gadā ir. Un laikam tieši tāpēc, kad daudzi mūzikas pētnieki uzskatot Ligeti par tādu nākotnes autoru, kas rakstīs, varbūt pat diezgan neatbilstoši savam laikam, bet rakstīs tā kā nākotnē šo mūziku, un ņemot vērā to, ka valsts skors ir īpaši, nu tiešām tā sirsnīgi salaulāts šo autoru pēdējos gados, sākot no Rūras festivāla, pirms Covid laika tieši, kad mēs dziedājam katru vakaru Rūras festivālā 3 reizes Ligeti rekvēm. Kopā ar starptautisku komandu, kas patiešām ļoti iespaidīgs simpozijums. Tad man šķiet, ka tas Ligeti parādīšanās arī pagājušā festivālā, tas bija Ligeti rekvējums mūsu festivāla programmā. Tā kā šī vakarā mēs arī sāksim koncertu ar tādu domu, ka mēs piedāvājam autoru, kur pazīst visu pasauli, bet kurš rakstīs ir mūziku, pat varbūt ne šodienai, varbūt pat rītdienai un daudz vēl tālākai nākotnē. Festivāla tradīcija ir arī pirmatskaņojums, speciāli komponēti skaņdarbi tieši garīgās mūzikas festivālam. Noraksturojiet lūdzu, nu, iespējams pavisam īsi šo 4 jaundarbu, šo garīgo stāstu. Nu, šie 4 autori bez Ligeti ir, nu varētu teikt, kā diena pret nakti, ar kā tik atšķirīgs tā pieeja. Un man šķiet, kad iesāku pirmo, un pirmie 2 autori patiesībā ir jaunie komponisti, kas tikko ir beiguši mūzikas akadēmiju vai vēl turpina studēt akadēmijā. Tas ir komponists Avramets un arī dzen, visu laiku jā, Renāts Cvečkovskis, kas pats ir tāds dziļi reliģiosis cilvēks, nāk no Daugavpils un tagad beidzis kompozīciju. Mēs dodam arī vārdu jaunajiem autoriem, kurus mums arī sadarbība ar mūzikas akadēmiju, ar viņu pasniedzējiem ir kaut kā zināma jau rekomendācija ieteikums un tādā veidā. Protams, man ļoti liels prieks, ka šajā vakarā būs kopā ar mums viens no, manuprāt, izcilākiem jaunās paudzes komponistiem no Slovēnijas, kuram arī šī tradīcija arī ir laika gaitā nedaudz mainījusies, ka mēs kādreiz uzaicinām arī kā dārzemju komponistu. Būs arī Jākaba Nīmaņa skaņdarbs. Man austiņā šobrīd saka, ka jā, gaidīsim koncertu, mīļie skatītāji. Šo koncertu jūs varat noklausīties Latvijas Radio Klasika tiešraidē. Koncerts sāksies 7:00, lai skan un lai festivālam ilgs mūžu. Paldies par sarunu! Paldies, Anete, prieks bija sastapt kadrā arī Māri Sirmo. Nu tad, lai mūzikā šodien satiek rītdien, to mēs arī novēlam.